zaudēja. Nedrīkst. Tagad vairs nesam. Nu, nedrīkst, jā. Nu, es vienkārši tā uz ātru roku rēķinu apmēram. Nu, te ir tiešām kā bokslējā, te jāpiekrīt. Bet 4. rezultāts tikai viņiem. Nu, bija neprecizitātes. Bet, nu, galvenais izdevās nosargāt vietu attiecībā pret sāncēkšiem. Nu, tagad startēs pāris, kas viņiem bija vistuvāk. Kanādieši Ketina Vīverēņa vai Požē. Nu, līdz ar to, jāsaka, nepārāk laikam veiksmīgo Krievijas komandas pārstāvju izpildījumu. Ir labi iespēja apsteigt Krievijas pāri un varbūt apsteigt kādu pāri no nākamās grupas. Jo teicu, tur 2 pāri, gan Krievijas, gan ASV pāris ir ļoti tuvu šiem te labākiem pāriem. Un arī nākamajā iesildīšanās grupā Krievijas pārim bija 65,88. Es vienkārši domāju, ka viņi pārmērīgi centrējās uz to, lai kļūtu labāk, un līdz ar to parādījās šī neprecizitāte. Bet labi, vērojam tālāk.
pietiekami ātri, pietiekami ekspresīvi, lai gan divās daļās sadalīta dēja, tomēr kopumā, it kā bija skaidrs, bija saprotama tā tematika. Jāsaka godīgi, pirmā daļa man patika labāk. Ja mēs sadalām atbilstoši muzikālajiem pavadījumam deju divās daļās. Pirmajā daļā mēs redzējām tādus ļoti aizraujošus, oriģinālus, teiksim tā, arī pietiekami inteliģents pacēliens, ja drīkst tā izteikties. Piemēram, man pirmais ļoti patika oriģināla sākuma poza, partneri atrodoties uz ceļa. Ļoti viegli tika pacelts augšā šis te pacēliens, pēc tam uzreiz nolaižot pussolīts tālāk, turpinot. Tāda faktiski harmoniski pacēliens iekļāvās kopējā dejas soļu virknējumā. Redzējām arī šo te pacēlienu, kas tev tik ļoti iepatikās un tiešām prasīja labus spēka raksturojums gan no partners, gan arī partnerim ļoti stabili bija jābalstās uz slīdes. Savukārt otrajā daļā tur jau bija viens tas akrobatiskais pacēliens, kur gandrīz likās, ka tā kā miltumais partneri pamet uz augšu, vēlreiz pamet uz augšu, no tad tālāk jau aiziet. Arī pēdējais, teiksim tā, varbūt mazliet pat par daudz izskatījās akcentu vietā, var izdomāt kaut ko citu, bet lūk šis te uz vienas slīdes šķautnes atpakaļ ārbraucot un faktiski diezgan bīstams arī. Diezgan daudz spēku vajag partneriem. Jā, protams. Šitas arī bija oriģināli, kur ir partneru tvēriens pie partneres zābaku un tā kā virpuli partneri tiek pacelt augšā. Šeit, saprotams, rotācijas pacēliens ātrs, slidu pievelkot pie galvas, bet pēdējo to arī neparādīja, bet viņš varbūt arī tiešām estētiski nebija tas pievilcīgākais. Tāds oriģināls uzmetiens uz muguras. Tā, kad uzmet, tad belomais vēl bišķi, un tad tālāk tad aiziet. Jā, atkārtot redzam viņas sagatavoto plakātiņu, pateicās publikai un... 95 apsteidz Krievijas pāri. Redzam, tāpēc ovācijas nav tik lielas, un līdz ar to viņi šobrīd ir pirmajā vietā, lai gan atpalika no Krievijas pāra puspunkti. Puspunktiņš, tur bija ļoti tuvu. Tagad ir stipri vairāk. Tur ir gandrīz tagad 4,5, ne, pat 5 punkti. Līdz ar to... Bija viņi precīzāk, tur nenoliekšu, un tieši šeit parādījās tie spēka momenti.